Mēs neuzticamies parlamentam savam, mēs neuzticamies savai valdībai, mēs neuzticamies medijam, mēs neuzticamies nekam. Ja? Un tad mēs uzticamies tikai sev mīļajiem un varbūt saviem dažiem draugiem. Ja? Un visi tie pārējie, kas ir ārpus šī mūsu šaurā burbuļa, tie ir neuzticami. Šaubīgi, zaglīgi, stulbi un visādi tam līdzīgi. Nu, tad kā? Tad kā mēs varam cerēt uz kaut ko? Ja? Latvija daudzos ekonomiskajos parametros atpaliek no pārējām Baltijas valstīm. Lielais jautājums – kas jādara, lai Latvija neatpaliktu no Lietuvas un Igaunijas? Tas, ka atpaliek, šķiet, ka ir tāds diezgan neapstrīdams fakts. Un tā plaisa ir īpaši liela ar Igauniju. Diemžēl tagad jau pēdējos gadus arī ar Lietuva un Igaunijas mēs atpaliekam burtiski visos izmērāmos valsts attīstības rādītājos. IKP uz vienu iedzīvotāju milzīga plaisa, ja teiksim, tur nosacīti, es neatceros precīzi, bet no ar mērogu, teiksim, Latvijā tie būtu 17 000 dolāru uz iedzīvotāju, kur Igaunijā 23, ja, nu, apmēram tādas, tās ir milzīgas tās atšķirības. Viss, nezinu, ārējais parāds valsts un, es nezinu, korupcijas līmenis un budžeta lielums, ja Igaunija mazāk valsts, budžets gan ir pār par miljardu lielāks, kas ir milzīga nav, un tam līdzīgi. Nu, jebkuri rādītē. Skaidrs, kāpēc? Tas gan ir, lūk, sarežģīts jautājums, jo mēs datos nevaram uz to atrast atbildes. Nav tādu zinātnisku pētījumu, kas atbildētu uz šo jautājumu. Bet kā nebūtu pamata domāt, ka mēs būtu tā kā kaut kāds stulbāki vai mazāk talentīgi vai kaut kas tāds. Nu, nezvēj, nē. Bet ar savstarpēju tādu sadarbību mums ir problēmas. Mani minējumi būtu sekojoši. Es pieņemu, ka varbūt viens no galvenajiem iemesliem, kas traucē tādu mums tādu nācijas veidošanās procesu, ir tas, ka mēs nepatīkam viens otram. Mēs viens otram nepatīkam. Mēs viens otru knapi paciešam. Un es esmu tāds pats, es negribu nevienu vainot. Man arī lielākā daļa no jums nepatīk. Un es knapi varu paciest, ja teiksim. Un neko tādu īpaši labi nevēlu, ja. Un tam līdzīgi. Bet mēs jums ir grūti sadarboties, ja mēs tā. Ja. Un es jums nevēlu neko labi, jūs man netika, ja. Un mums ir ļoti grūti veidojās kaut kādas iespējas sadarboties, ja. Nu, teiksim, mēs varam sadarboties varbūt tikai uz kaut kādu dots pret dotu principiem. Vai kaut kā tā, bet tā nevaram mēs kopīgi neko īsti izveidot, ja. Tas ir tas, un tas manuprāt, iet, un tam ir tad sekas tajā, ka mēs uz viens otram tik ļoti nepatīkam, mēs esam pilni skaudības, greizsirdības, nezinu, visādu aizvainojumu, dusmu, tur, nīgrumā, tur, un tad mūsos tā viss ir tik daudz, mēs nevaram sadarboties, un tas parādās uzreiz visos iespējamos līmeņos, sākot ar to, kā mēs saimā strādājam, kā mēs valdībā strādājam, kā mediji analizē, teiksim, kaut kāds norises sabiedrībā, visbeidzot ar to, kā mēs maksājam nodokļus. Es domāju, ka mēs tik ļoti dziļa šī problēma, un mēs tik ļoti viens otram nepatīkam, ka tad, kad ir tie vienotības brīži, es nezinu, dziesmu svētkos, vai es nezinu, tagad sportists kaut kur uzvar, un pēkšņi mēs jūtamies kā brāļi, pēkšņi mēs jūtamies, ka mēs esam latvieši, pēkšņi mēs jūtamies, ka mums ir kaut kas kopējs. Un tā ir tik laba sajūta, asaras birst, cik tā ir laba sajūta. Tā ir tik spēcīga, un iespējams viņi tajos brīžos ir tik spēcīgi tieši tāpēc, ka mums tik ļoti tā trūkst ikdienā. Kāpēc tas tā ir? Nezinu. Jo ekonomiski, finansiāli, tad taču viss ir zināms, viss ir skaidrs, viss zināms. Mēs zinām viss, kas jādara, kā jādara, un tā tālāk, un tā ir prāvā. Nenotiek. Tā ir mentāla, psiholoģiska un tāda problēma, un es domāju, ka viņa nav nekādā veidā risināma, izņemot savu kaut kādu tiešām lielu krīzi.